Mums bija vecpušu balīti. Vai ir? Vēl nesen. Kāpēc? Vispirms viņam visu izstāstīsim. Un tad domāsim, vai atbīrot. Go 3. Baltic Content Media, K-Films un Jaungada taksometrs veidotāji piedāvā. Šī te kleita man šķiet viskaistākā. Tu līdz viss sāksies. Kas? Kas? Jūs kāzas? Kāzas? Ne. Nebūs. Dzīve reizēm ir tik netaisnīga. Es domāju, es nekad dzīvē to nepārdzīvošu. Jā, it kā nebija noticis nekas traģisks vai pat dramatisks. Kaut kā ļoti bēdīgi bija. Netaisnīga, vai vismaz tā izskatās? Kad telefona ekrānā tukšums un nav prieka pat draugu kompānijā. Kad ballīte jau sen beigusies, bet dejošana nē. Paga, vai šī ir kārtējā drāma vai tomēr komēdija? Tuli būs meitenes, valkam piks nostāt. Piks! Ne jau mēs, viņa. Protams, ka komēdija par četriem dzīvesprieku un jūtu pārpildītiem draugiem, kas vienmēr būs līdzās, lai arī kas notiktu. Ko tu domā? Apmušējies papīri, viens, trīs. Pat nebija skaidrs. Eu, a kas tu notiek? TikTok. Tas ir stress pirms kāzām, kaut kādas tur fobijas. Un daudzi citi romantiskā komēdijā saki jā. Kinoteātros no 13. augusta. Bet tagad braucam svinēt. Uz kurien? Tas jau būs pārsteigums.